Pirmo reizi tropā, pirmo reizi un brīvdabā, man liekas, vienmēr lielākoties ir labi. Cik mums ir līdz šim tā pieredze ar uzstāšanos brīvā dabā. Mūziķi parasti baidās no vēja un kā būs ar apskaņošanu? Mūziķi jā, bet nu, mēs tādi pusmūziķi, amatieri. Vējš mūs nevar nobiedēt. Un sagiet, lūdzu, jums nesen iznāca arī dziesma Pumpurs un Niedra. Vai tas varētu būt vēstnesis uz kādu jaunu albumu? Tas noteikti vēstnesis. Nu, katra dziesma ir kā vēstnesis uz jaunu dziesmu albumu. Un šī dziesma nav izņēmums. Mums drīzumā būs tagad... Mēs pavasarī ierakstījām divas dziesmas, viena Pumpurs un Niedra, otra dziesma saucās Svešā. Un viņu mēs izdosim augustā, septembra mijā, laidīsim tautās. Tad sanāk, ja albums būs, tas jau būs numuru 12 pareizi? Man liekas, jāpapras kādam no malas, bet varētu būt 12, jā. Cerams, ka nākamgad. Uz 25 gadiem? Mums ir 11 albumu šobrīd. Jā, tas būs 12. 24 uz 12 gandrīz ik pēc diviem gadiem, bet mēs, ja skatāmies Wikipēdijā, ir bijuši lielāki pārtraukumi, mazāki? Nē, pārtraukumi nav bijuši, ir, nu jā, pārtraukumi albumiem. Albumiem. Darbībā pārtraukumi nav bijuši nekad albumiem. Jā, tas vairāk bija saistīts, man liekas, ar kaut kādām sastāvu maiņām, ka pēkšņi vieni aiziet, citi atnāk, un tad atkal ir jāatjauno tā programma ar jauniem dalībniekiem. Un kā jums ir izdevies 24 gadus tomēr būt, jums gan personīgi rakstīt, muzicēt, jo tas tomēr ir diezgan laiks? Nu, laiks pēc tam, tā kā viss dzīve paiet un pēc tam tu saproti tur tie gadi un nu, tas ir drīzāk paskrējis. Tas nav kā laiks tāds, ka tur vai cik milzīgi garš laiks, tas ir drīzāk kaut kur paskrējis ļoti ātri. 24, 25, 50, 150. Reizēm jau no kaut kādiem... 15 miljardiem skatoties, tad tur kaut kādi 2-3 miljardi arī nav daudz. Vai jūs atminaties 94. Gadu, kā bija tas sākums, un arī tad jums iznāca kasete, cik dīvaini. Jūs esat piedzīvojuši gan kasešu laiku, gan disku, nu arī tagad flešu un EP. Tieši tā. Tas ir mājiens pa gadiem. Un... Nu jā, kasetes mēs vispār jau, kad sākām spēlēt, tad bija, kad es sāku spēlēt, tur 16 gadu vecumā, tad pats kasetešnieks bija retums. Tad mēs rakstījām lentās, lenču magnetofonos, toreiz Padomu Savienībā ražotajos, Majaks tur 205 un tā. Un tad jā, un tad tā var, skatoties, kā attīstās kaut kāda ieraksta, nu, atskaņošanas industrija var saprast, kādiem laikiem mēs esam gājuši cauri tur lentas. Kasets, cipar un tā tālāk. Un tagad tu teici, aizdegat flash un kaut kas tam līdzīgi. Nu jā. Un sakiet lūdzu, kur un kā izveidojās grupa un kāpēc tieši šāds nosaukums ļoti interesants un romantisks? Ja, visnotaļ, es piekrītu. Tas bija netik tālajā un vienlaicīgi tālajā 1990. Gadā manās rokās nonāca grāmata. Dzejoļas sešu turku dzejnieku dzejoļu grāmatu, kuras bija atdzejojis Ulds Bērziņš un Olofs Brūvers, un tur bija Kurt Fridriksona ilustrācijas brīnišķīgas. Un man ļoti iepatīkā šī dzejoļu grāmata, un viņa saucās Balošu pilnu pagalmu. Tas ir laikam tā jāprasa Uldim Bērziņam, kāpēc viņš tā, kur viņš tādi iztulkoja. Tur vienīgais dzejols, kas tur bija tāds Balošu dzejols. Tā, ka pa Balošu pilniem pagalmiem. Nu, lai vai kā, man ļoti iepatīkās tas nosaukums, toreiz padomāju, ja kādreiz būs savu grupu, ka viņi tā varētu saukties. Un vēl tādi, ja paskatāmies nākošu gadu 25 un vēl pēc tam 30, nu, nākotnes plāni, kas ir tas augstākais, ierakstīt albumu, koncertu, turneja vai, nu, kas ir jūsu tādi tālākie mērķi? Jā, nekas nemainās, viss tas pats. Tādi konkrēti mērķi nav, bet visu laiku nu, tas jau notiek ieraksti, jaunas dziesmas, koncerti. Ja tos mēs varam nosaukt pa plāniem, nu tā tāda ikdiena. Tā ir mūsu ikdiena, kā elpot, kā ēst, kā dzert, tā. Un tā tālāk. Un tā arī ar tām dziesmām. Viņas vienkārši ir, viņas nāk un viņas vajag materializēt. un tā arī būs cits gadus. Cikai lūdzu, kā jums rodas tie teksti? Vai īpaši iedvesmu vai tieši no kaut kā pārdzīvotā un varbūt netik laba? Kā jums ir? Tieši jums personi? Pārdzīvotā netik laba? Nē, netik
no viss, gan no netik laba, gan no tik laba. No viss, tāpat kā arī mums katram, jums un jebkuram no mums. Tie no mums, kas grib to pierakstīt, kas ar viņiem ikdienā notiek, no vienas daļas, no retiem cilvēkiem izveidojas dzejnieki, pāriem mēs kaut ko pierakstam, tur atmiņklādes, tur dienas grāmatas, varētu teikt, ka man ir tādas dienas grāmatas un atmiņklādes priekš dziesmām teksti. Tie nav dzejoļi, tie dziesmu teksti, un viss, kas ar manīm notiek, tur es cenšos tā saviem vārdiem par to pastāstīt. Nedaudz diplomātiski gan jāteic, jo visi jau tā atklāti arī nevar. Jūsu dzīves moto? Kredo. Dzīves moto. Pat tāda moto nav visvairāk, viņa kaut kādīgi intuitīvi jūtu, ka tas, kas ar manīm notiek šobrīd, lai tas nekad nebeigtos. Ja man patīk tas, kas manīm notiek, tas apkārtējiem cilvēkiem es to vismaz varu nodemonstrēt nevis netik daudz kā savas raksturi īpašības prozā, bet kā dziesmas. Man liekas, tas, kas mums, ja ne daudziem, bet vienai daļai no mums visiem, tas ir labi iet pie sirds. Mazāko draugi, dziesmā apskauj mani, ko arī novēlam viens otram. Apsamies sev pa labi, pa kreisi, kurš ir tuvākais, to apskaujam. Samīļojam, sabučojam, iestamies acīs, atrodam tajās to pašu labāko, neko citu nemeklējam. Un tā arī šokas šķiramies. Paldies, tā bija grupa Alūši pilna pagalba. Apskauj mani!
Liels paldies visiem! Paldies, Ulskalas, Mārks, Baliks, Pilbaklis! Paldies, līdz nākamajā reizē, lai jums labs šis sakars un viss pārējais!